Da war Gerix din. Cu Gluc. What the fuck? Ah, what O, na? tu dar îi spart. În cală, este cald pe că e online atât. Ia. Tu ai zis single player? Ja. Un care ești D-pad tur uz lei. Airi. Un tad ar labo joystick uz lei. Ah, tu jau aizgāji uz online? Nē, jā, nē, jā. Tu jau uzspied? Jā. Nevajadzēja spiest. Kāpēc? Tāpēc, ka es tev varēju invite only sessionu uztaisīt. O, nolādēts! Es zinu kā... Nu pagāj, neko nedara. Pagāj. Kā es tur, es jau varu neko nedaru? Basically... GTA Online, man džini. Nu pagāj. Ā, ok. Beidz raudāt. Nu, ok. Ej, dirs tieši virs uzbrauc. Ko tu dari? Atkal mājā. Pagār, tu esi iekšā? Tu pievienojies, tipa? Es nezinu. Nē. Tāpēc nepievienojies. Es tu aizsit biju vēl vienīgi. Ā, ir. Tagad gan vajadz būt. Man ir. Aizgāji citā? Jā. Un tu kaut kur pievienojies ar kaut kam? Nu tam! Nu paga loadings tagad. Labi, nu nevajag kliet uz manī. Es nekliet. Nē, bļa. Atkal mājās! Atkal mājās esmu! Nolādēts! Bet tu neesi pievienojies man. Nu, aizsūt tagad. Jāra, kas nesprūt. Jā, es daļ tevi nomirš tūlīt. Ā, nē, nenomir. Bīst. Saņēm? Jā. A kāpēc nekas nenotīk? Kas man jādara tālāk? Tu pievienojies jau? Man tā liekas, es esmu jau tur, jā. Nu man ne, tāpēc, ka es uzspiežu uz lai dīpat, un tam man viņš rāda pilnīgi viss, kas ir manā sesijā, bet nu tu te noteikti neesi. Error with this session, fuck. Errors, man vispār errori, kumā. Nekrieta? Jā. A tam, ko tev pateica, ka jāiet apakaļ uz parasto versiju? Nē, nospied A burtiņa tikai. Paga. Ā, nu, tagad es tevi invitoju, bet savu telefonu. Jā? Man liekas. Es tev game invite kaut kādu aizsūtīju, bet savu spēli. Nu, labi. Kaut ko tu saņēmi? Jā. LG par dzīvi. What the fuck? No? Yeah. Anā? Jā. Pievienojies? Jā. Kurā vietā? Čist? Kur tu esi, es tev savākšu? Mājām! Zeja balta man esi. Mājām! Ā, ej, dirsti jau tur esi otra pus mapē. Kā tu mani redzi? Nu, es uzspiedu start un tad map. Nu, es tev tā helikoptera aizlēju, bija pakaļ. Nauku iet. Es tev teicu, es esmu miljonārs.
ar šajā spēlē. Normāli. Tu man vēl neticēji. Tādēļ, ka tu vecen... Gan jau tādēļ, ka tu vecenais. 100 punkti. Un tad es esmu... Un tāpēc es esmu miljonārs? Jā. 100 punkti, blē! Jā, jā. Jā, jā. Jā, jā. Nē, viņš arī man bišķi arī ir jau. Man ir skaistum kaut kādā būģē, mums arī šie spēlē. A, es kā bomārs tāpēc, staigā. Te reliģija uztaisīta par sliktu manai. Ja es gribu... Tāvu pūs vietu, tā kur... Nē, es tevis kļūšu pa miljonāru, bet pa bomāru. Tu jau esi bomāru, bļē, tik tā raudi. Man bišķiņ ir, bet nu bišķiņ. Es tāpat... Bišķiņ, jo ne? Nokapāšu un nošaudīšu visu. Un es tieši pielidošu helikopteru tev savāk. Ā, nu davai. A tu brauc jau? Nu es jau esmu tev tur virs galvas reāli. Tas ceļ vidu saulīts tīm. No, no, no. Zai, viss tieši normāli. Zai, visi es lēdīšu. Automāti nav? Nu, tev nav. A. Nē, bet helikopteram nav. Aga. Viss tā? A šitā... Bļeļ. Karoč, mums būs jātiek manā garāžā. Un aizbrauc mašīnu apgreidot. Fuck. Ā. Kur tu paliki? No, no. Mums tam lajā nokrit. Kāpēc tie paruši... Oh, what the fuck. Sapinos stabos, saimu. Kas tur iet tiem paršūtiem? Kāpēc viņi tādā dīvainā krāt? Bet tu gaidi? No, es gaidu, jā. Es pašaudīšu. Es garāžu ārā, bļet. Es gaidu. Gaidu ātrāk. Es šauju spuldzīt ārā. Interesanti. O, zaibīs. What the fuck? Es gaidu, ja tu nobrauc, man. Zaibīs. Es to viegli braucu. O, hujena viegli. Kur tu esi? Pat mens skraja gribēja nošaut mani, bet viņa nesanāca par vēl. A kāpēc tu paņēmi tipa safety mode? Kādu safety mode? Tu esi... Nu es tev nevaru neko izdarīt. Un tādēļ arī paņēmi! Tādēļ arī paņēmi! Bļē, viņš jautā un rada... Tu jautā un atbildi vienlaicīgi, pizdā. Neko man nevajag padarīt. Ola. Ušķīlēsim, pizdā. Zai, bija sarkans plecis kaputa un tas gan jau manējais. Tev arī nakts rādās vai tev diena rādās, ka? Man ir nakts. A man rādās, ka man ir diena. Kādā veidā? Ko tu man prasi? Tu man nav uzdod tādu jautājumu. Uz kuriem man nav atbīluši. A tu nevari uzslēgt first personu un skatīties manī? Varu, pagaidu. Nu izdari, izdari tā. Ej, nākuj. A tu redz, kā es tevim skatos? Nē, pagaidi, es uzslēgšu. Fuck, kaut ko sačkarā. Es nevaru uzslēgt, es nezinu kāpēc. Au, jā. Jā, ir. Ej, divs. Labs, šis bija interesanti.
Aizsmeļ, tā kā tu lūdz. O, mana mašīna. Pagaidi, pagaidi, mana mašīna. Zai, viss es kā bamārs izkrīt. Bre, viss atā nevar uzbraukt. Nē, tu ķīlēs mašīnu, es skatīšos. Ko tu vairāk gribēji? Vai What the fuck? kurš foršāk mašīnu uzķīlē? Kāpēc es nevaru iebraukt? Dāvāj, dāvāj. Es nevaru iebraukt tur iekšā. Tāpēc, ka tev vajag savādāk mašīnu. Man ir speciāla mašīna, kā es tiku. Tāpēc es esmu miljonārs. Es zaibīs. This is it. Big dog about to take down some bitches. What the fuck? Ko tu misija man sākās? I ain't talking about you. I ain't talking about you. Stay in bar. Oh, what the fuck? Your boy LD is about to become King LD. Yeah. Old school OG, new wave, big dog, sneaky motherfucking king of the castle OG. That's who you looking at. Izskatās, ka tev būs mani nedaudz jāuzgaida. A serious night. Snēģers mēģina man kaut ko... Gerai. Snēģers mēģina man kaut ko ieskaidrot, bet es nesaprotu. Ko? Viņš tā zina, cik ilgi skaidrot tā tīzē. Visas kūtas viņā. Damn, I should write these metaphors down. Your boy a straight poet. Hey, you know my boy Benny? That's my boy Benny, man. He does the best work. Benny, what's happening, pimp? Tas ir tas, pie kā es tagad mašīnu ķīlē. Hey, look, man. If you like that old school shit, that real shit, and not that new school plastic bullshit, you know I'm talking about that Los Santos classic shit, man. The most beautiful work you've ever seen, then that's why he like me. Because I'm just like that. Classical. Beautiful and imperial as a motherfucker. Man, plastiko mašīnu pa 430 kukām apgrēdot. Talking all this old school shit, look, the whole move relies on the fact that the ballers and the vagos got a whole lot of OGs that... Nē, iztāst, ko es liktu tam isi? Nu jā, viņš kaut ko man stāst, es nevaru tikt ārā no viņa. Ko viņš to labi? Zinu, cik viņš ir ilgi tā stāstīt? Tas 5 minūtes stabil. I mean, who don't love a low rider? We all love low riders, but Izskatās, ka pat manam spēlētājiem jau apnika. Bet viņš turpina jau projām stāstīt. Mans parausta plecs un neko nes. Check this out. You gonna need some of your friends. You know I love you. Oh, what the fuck? Jo, joprojām tā? Jā. Pīstiet. Kur tu paliki? Oh, fuck off! O. Kāpēc viss... Oh, jēna. Jādabū, zin, ka es liķens. Nē. Bet es domāju, ritīgās, reaktīvās. Nē, zin kā? Tev jāuzspiež, pēdi. Tev jāuzspiež pirmā persona un jāapskatās uz manīm. Es jau, man liekas, pirmie skatījot. Tu nekas ļoti valdzinoši nebija ēdīrs. What the fuck? Nē, nē. Šitā kūca trak. Tie ir... Tu izēj no tās labāk tās maudārā. Aha, tu man paņems nobrauks. Es pat nezinu, kā es tur iegāju. Tu vēl gribi, lai es izēju. Karočiš braucam veikalu aplopīt. Dāj. Jau kaut kur aizbūk. Es grādi gribu paņem mašīnu, bet vienīgais brauks, es skatīšos. Da tev tā... Ā, mēs ies pāest. Ies pāest. Jā. Jā. What the fuck, ko tas brutālais tu esi? Apīsto, zaibīs, blē! Ar ko esi sapinies, blē? Ar ko esi skūts, blē? Bet tu labāk tagad slē... Ej, kur tu mūc, blē? Es kas slienu labāk? Pīsto? Es slienu, brauc... Tu piekāps manā mašīnā, ka... Brauc, brauc! Zaiem, pīsto, es jādīt, brauc! Atstāj man viena trim zvaigznītēm!
Zajebao. Tagad uz jākaro te mentem jebanē. Vēl helikopter, bļe, paši nē, nē, es nāku palīgā. Nāc, kā pēkšā. Es nekāpu tajā mašīnā, kur būs žop. Oh shit, what the fuck? Kas zin? Viss sprākst. Ei, cik tu te menti? Viens. Bļe, tak slēpies. Ei, div. Nu, tak slēpies. Nu, bļe, slēpies. Kur man ieroči palika? Es nevaru paslēpties tagad tu tur stāvi. Bļe. O, ko viņš nošāk mani? Ei, dirst mani nošāk. Kāpēc viņš sit mani? Kāpēc man nošāk? Es vispār neko neizdarīju. Viņš ieiet nošāk to tur, bļe, kasieri, apizdie kasi un nošāk mani, bļe, ne? What the fuck? Es vēl biju neredzams, bļēd. Bļēd. Ej, tu nāk. Visi tik negodīgi. Bļēd, uzkrit ne... Ej, tirs tev pat mašīni neredzams. A kāpēc tā? Es tak nezinu. Es tev pat virs neredzot. Tā liekam, mēs ko krūvā neesam. Nē, tas ir tāpēc, ka reči uzspied aizmugurē, tipā, kas ir back, es nezinu, nu tās trīs līnijas, kas ir. Nu? Nu, un tagad ej uz leju, uz pats pēdējais būs disable, kaut kā disable tur jābūt rakstītam. Passive mode vai kaut kas tāds. Ā, ok. It's nothing. I am oh, what? American princess. Tanās! Bļe, te nav nekā tāda. Nu kā nav? Pats pēdējais. Zaidīs. Tad tev parādīsies kreisajā pusē tāds interaction menu. Izlas kreisajā pusē. Bugats 20 dāja. Nu o. Nu o tagad. Online? Nē, nespied. Labajā pusē, kas ir starts, spied tas, kas ir tipa backs, tā mazā podzina, trīs līnijas, kas tev ir uz Xbox. Bet tur ir viņi. Tos divi čestūrīši? Jā, o. Nu, parādies kaut kas. Jā. Nu, tagad ej līdz pašam pēdējiem. Ā, reku, nē, neprādies. Vēl tev ne... Ā, kā tu kartē iegāji. Ā, nē, reku, aizgāju uz kartību. Tak brauc, reku. Nu, tak brauc. Man skaņi kaut ko pazūda. O, zai bīzbē. Šumahars, ne? Pagin, ko mēs varam padarīt tā? Kur visi man ieroči palika? Man bija tik daudz ieroči, vairs nav neviena. Lai, balba. Vienīgais, ko es varu izdarīt, ir šitais. O, zaibizbi. Kas tev atkal bija, bļē? Akti šitā, ja? Tu li paņem savu pistolu, bļē. Nedīrs. Ej, dīrs. Ej, dīrs. Oh, fuck you. Bļē. Tu menti nošos.
Nebūs man no puses dzīves. Oh, fuck off. Oh, fuck. Tas ir unfair. Blē, draudz. Blē, nu es tu... Ej, dirti. Mana čup. Blē, draudz. Ej. Fuck. Fuck, viss. Jo, parādīs, es bugēt 20 dāļu. Oh, fuck. Respekt, tev teiks. Kur tu iblē? Nākuj novākš tev. Ā, reku, tieši man priekšā. Ākā. Kur? Man nav pasīvuma, kāpēc man ieslēdzas pasīvuma? Es tik saku. Ā, vispār man nav ieslēdzas. Viņi paņ... Viņi paņem un ieslēdz pat. Kur tu mūt, blē? Ā, nē, tas nebija tu. Ej, dirs. Kas tev atkal bija? Man menti, man divas zvaigznītes, visu laiku. Ne. What the fuck? Nu jau. Aigars piemodās. Ej, dīvi, tā kā man nevaļi. Ko tu ņirgi? Kur tu rakā paliki? Nākli jāvāc tev nosipāt. Man jau tieši ir pilns lodz viss, nākli. Davai, davai. Davai. Davai, davai. Kur tu iblē? Pārāk kur? Ot kur tu i? Paga, paga, tūlīt būs. Kaut ko gaidi jau, es kad akmeni aizlīdzi simpuli. Kaut kas jau šī hujā arī jau. Ko tu tur darbi? Pa vienai lūdzu. Oh, kādā veidā? Nē, nē, nē. Oho, davai, davai. Nu, kur tu tevi? Ā, panaču. Kur tu tu esi? Ā, nu, davai, davai. Es, davai, es tikai pistoli spēlēju. Tā es parādīju, cik es esmu labs šajā stāvā. Ahujena. Eidīs. Kādā veidā? Es pat tevi neredzēju. Tagad, ja tu man esi ļoti baigi tuvo, ne? Tu vienkārši skaties uz manu pusi un pietuvini. Un tad viši automātiski uzreiz tieši uz mani parādīja. Ah, okei. Ai, blē, vajadzētu pats tam pats. Jā, o, šā, sāks jau hujā arī. Pīzģēt. Fuck off. Revenge. Kā tu man novārši, blē? Revengers. Revengers, fuck visas tagad. Los Santos tevi izliks tūlīt vispār. Los Latvijā. O, ko tu tur spēlē, blē? Bīs dāvē. Beast mode. Davai, davai. Izdāvis, tu nomiršu. Tu zini, cik man dzīvīs palika? 5%. Sasodīts, vajadzēja vēl vienreiz izšaut. Man tik jātiek tev trūmā, tev būs jau kaņiec. O, tev būs kaņiec. Vēl tikai. Dāj, dāj. Ierunājās. Ej, dis, sūd. Ej, dis, ej, dis, ej, dis. Nu, ko tu esi? Nē, ko tu esi? Kaut kāds granāts jau kaut kur lido. Nebūt, nebūt tālu man jau. Pīzģēts, ej, disnoj sūdi. Es redzu tavu gamertāju, bet es nezinu, ka tev. Kurā vietā? Ej, dis, ej, dis. Ej, dis, man atkal palika labi 5-2. Ej, tu dis, es aizšau garām. Ej, dirs, dirs. Es to redzēju. Vēl, jūpo jau. Davai, davai. Nē, kas? Nu, nē, tu līdz būs tev tāds. To es arī tik hujāri pretī, jo. Šau, šauj to. Kam tu tur šauj, es nesaprotu?
spūgiem. Nu, izlien ārā, tie. Izlien, izlien, viss ārā, palien ārā. O, kur tu esi par? Pats palien ārā. Es palīdzu. Pat išā. Kā tu to dabūji? Un šito, šito apskatē, šito apskatē, šis, šis bija vērts. Šito pat es varu ierakstīt. Riktīgi tā. 24? Nihu iesibē. Bišķi tev kaut kā neiet pa labi. Pa ko domāji? Ej, dirst. Mūt, mūt, mūt. Akal uzliem klāt savam granātā simtum. Vi? Ej, distanks sūt granātā. Ej, dirst. Ā, nē, tas tā no granātā. Ves? Kur tu esi? Tur esi tu nākur. Ej, dirst. Tu man liekas vidnē. Tieši tā. Ej, dirst. Nu jau es tev netrāpīju. Netrāpīju. Kas man tur jāja? Ārā, bļē. Oh, what the fuck? Tev vajag vēl vienu. Dāj, dāj. Tā, es tev varu vinnēt beidzu. Davai. Es jau īsmā tev atļauju vinnēt. Tieši tā. Nu redz. Tu jau tur... Nā, abi. Nu jau, kur tu esi? Kur tu esi? Tās jau atkal kaut hujāri preti. Lūd, atkal izmetīs kādu granātu. What the fuck, tieši virs galvas man. Kur tu esi? Es esmu apakšā, zem žogu. Ej, nekuj. Neka bībļa. Ej, dirst. Poneču! Ej, dirst. Ne, man trāpīdļa! Fuck, nē. Mūs! Es tas neredz. Kādā veidā? Es biju tikpat... Man paliku vien dzīvī. Tikpat tu, cik tu biji. Nevien, bet tie ir. Nu, bet es labāk spēlējos arī. Akal viņš manais muguras atspānoja. Ko tu tur mašīnu paņemši? Ko tu apakšā atspānoja? Pist! Oh, fuck off! Oh, ar ko tur šauj? Viens šāviens pats gatavs. Ar pistoli. Ar pistoli, un pšš. Blē. RPG maziņš. Tā ir pistoli īstenībā, jā. Viņa dārgi maksā, tāpēc viņa arī ir tik labi. Kur tu akali? Ā, ieraudzīt. Kur tu esi? Es redzu tev, bet vai tu redzi mani? Ej, dīrs! Pats sev žodgais. Perfekt. Uzdēj, bal. Tad man liekas mēs... Ā, man neskaitī, ka tev neskaitī punktu. Bet tā atņēm, tev uzvaru vienu. Jā? Tev. No, kujam? Ā, es tev redzu pat no tajiem. Kā tev ir tuvāk? Oh, what the fuck? Ai, dīst. Ar ko tu tur šauj, bļa, kas tā zinā? Es tikai tā naudu paņēmu. 300. I am sorry, please! Pizdā tev. Paņēm 300 boost.
Kur tu esi? Ai, ieraudzīju. Ej, dis garām. Losing streaks, man tas saka. Morādās, ka tev pilnīgi... Es tā neredzu. Nā, ierauzi. Slēkā. Vai trāpījies? Trāpīju. Krāpēs, tak prāpēs no mani. Top šūk šo. Kur tu esi? Un hujāri. Nu kādā veidā? Kas te kaut gļuki? Tu kaut kā šaudies te kā. Ču, ču, ču. Es nešu, es vienu bulu. Bet vienu lodi tikai šai. Es ar vienu lodi išaus tie. Davai. Zē, 3 sekundes. O, 2. Ej, 2. Vien loda. You lost fucking hell. Vēl dabu. Oh, fuck. Notriec mani zaibi izbļa. Tā, jā. Būt, saprot. Aitaļ barības ķēdē. Jau tu hujāri sakā. Jau skatās uz manu pusi. Ak, tad... Tā snaiper pakai. Nā, dobi. Tas nav snaipers, tas ir kāds. Kaki? Pate, ne? Ēdīs. Ko tu atkal šaudies, nesprotu? Nē, nu nevis šaudies, bet tā... Gļuči! Kas tas ir? Nu nav snaipers. What the fuck? Ar ko tu tur spēlē, bļa? Fucking hell, uzbrauc visu. Nu kā tu tur nonāc? Izdzīvoj! What the fuck, ar ko? Kā tu man nošāvi? Ko tu tur spēlē? Es tev nošāvi? Es tev nošāvi. O jā, cik. Es tev nošāvi, bet tu man nošāvi. Man nošāvi menti vispār. Mēs. Man rādās, ka tu esi enemy. Kā tā? Tāpēc, ka mēs visu laiku dodas hujāri, nu? Kur tu tur esi? Ā. Ā. Oh, what the fuck? O, tevi snaipers izskatu. Tev jau arī snaipers ir. Man viņš truntīgs. Tāda, kā tu man tur... Tās iepriekšējās reizes no pusma apaņē. Tagad es. Ā, redzu. Kādā veidā? Tu izdien! Kodi gļuki? Paskaties gļuko!
Ej, fuck off! Давай, давай! Kas te notiek? Tā spēle vispār nedarbojas pareizi. Parāču! Fuck off! Mūts! Mūts! Nolādēts! Kas notiek? The fuck? Kāds gluks? Es tev tieši uzbrauc. Neuzbrauc? Es tā neuzbrauc. Oh, what? Kā tu... Pagaist... Es tev uzbrauc virsū. Es tagad tev teicu, ka tu es tev virsū uzbrauc. Nē, es tev nošāvu. Uzbrauc, un tad pēc tam man tikai tev kājās, man uzreiz pārīt, ka es apgriezos atradu, ka... Un mani menti nošāvu man. Pelnīt noteikti. Nē. Kur traktās paslēt? Nā, es zinu. Iepisk. Lē. What the fuck? Tas tik hujāri randomā. Viss ir izdomās. Kur tu paliki? Kā tu tur nonāci? Oh, what the fuck? Kur tādi šnaiperi tu dabūji, blin? Kā? Šnaiperi? Kur tādi šnaiperi? Parāču? Pizdā, šnaiper. Ej, dīst. Tev arī šnaipers, ja nedīst tādās, ka tu man noskopos. Bet man ir štruntīgāks. Jo? Pa daudz reizes var šaut uzreiz. Kā tu dzīves esi? Kā domā? Fuck it all! Kas tu piemodās? Edža? Jā. Ej, dīrst. Ej, dīrst. Kādā veidā? Dab. Fuck off, pa bumbām. Kas tev bija? Pa bumbām. Bumbām. Vai ar šnaiperi? Nemaz nedomā. Garā. Ā, tur tu esi? Garā. Ej, dīrs garā. Ej, dīrs garā. Ej, dīrs! Nu, kur? Ej, dīrs! Ej, dīrs! Suka. Ej, bāl. What the fuck? Tas neskaitās, tu mana roka nošāk. Tev vakal tu būtu nošauts. Bet pirmais, kas to izdarīs, būs es. Es tik dīvs. Es tieši izšāvu. Shooting plus 20. Bet garā. Nu es jau esmu labākais. Jau teicu. Paga.
Kas es tev parādīju? Es jau O, kur? redzēju. Davai, davai. Kur tu i? O, kurā? Blē, vēl dzīvs es. O, oh, fuck off. Boj, kujā arī palu prom kaut kur. Numir, kā tā? Fucking hell. Davai, davai. Blē, viņš tieši blaks atpanojās man. Ej, dīk! Visi jūs tur iet pa gaisu. Tik tev tās raķets ir, man neviena vairs nav. Man jau to nebūs. O tagad es jūtīšu kā īsts snaiperis. Jo? Tu... Jo es esmu debesīs, reāli. Kur tad tu esi? Kur tu esi? Ā, reks, kur tu esi. Bugats nomir. O, nē. O, dzīvs. Nē, nu kā tev var trāpīt? Un beidzot. Kā trāpīt, bet kā tev var trāpīt? Uj, nē, nē, nē. O, tev var trāpīt. O, tā es būšu. Šīs snaipers, kā tieši tonīti uzlīdīšu. Bļā, kaut kas jau hujāri. Kur tu tur esi? Kur tu patai pīzdē? Ā, man jāri. Zābīs. Nihujā sībā, es tevi pārāc panoju. Kaut kur otrā pusē? Bet tu redz, kā es skrēju? Jā, es tev jūtu. Viens ar kujāri. Top, kujā. Kādā veidā? Nu kā kādā veidā? Tieši tāpat kā tu? Nu, bļēt, tu viens šāviens mani nopiļi. Tāpēc, ka es galvā šāvi. Ā, hujenīs, bļēt. Tādāk jau tev nevar novēr. Tādāk ir baigi grausties. Op! I'm survive! Oh, fucking hell! Tas vēl pārbrauc. Oh, what the fuck? Kur ir? Es dzīvu! Oh, what the fuck? Ej, no! Tas nebija godīgi reāli tur. Nu, nebēc. Kāpēc? Nē, jau es tev pārbrauc, tas smagais. Izdiec, vispār otru ceļam atspaunojies. Saib izdē. Tas tās nav godīgi. Tas līdo. Lāda apsāk. Tas jāk. Blē. Ej, divi. Kādā veidā? Blē, kā? O, Savieris pievienojās. Tu pat... Kas pievienojās? Čubārs vēl vien. O? Kā tu? Kas te notiek? Baigi iekšanēji. Ielīk. Ko tu teici? Kas pievienojies? Savieris. Kas Savieris? Čubārs. Čubārs, mēs... Xbox draugs. Kas Čubārs? O, jā, Savier LV. Ko? Kas? Tas tavējies kaut kādā čuvāk te? It kā, jā, it kā, ne? Sen neesam spēlējuši. Kur tu esi? Es te pat esmu. Ej, dīrs, aizvēl. Bļāļ! Nē, netrāpī jau? Nē, trāpī. Oh, fuck off. Nopīzdot, vajag mašīt bija. Blē, nosipot. Jā. Oh, fuck off. Nu, pārkat pār malē. Oh, es arī. Piešu tāpēc.
kur tieši. Kas te notiek? Arci, pa kas te notiek? Skaties, kas te notiek. Tad tu esi vienā vietā, tu esi otrā vietā. Ai, bļe. Vēl mani neredzē. Tu bloks ir jau stāv. Bļe, kā ciru varēja ielikt. Ko es te daru? Ko viņš tur stāv? Kas tas? Tas tur? Kas tas ir? Kas tev tur rāda? Redzēs ko spoki? Dēļ, tīrs nav atvarni. To nav rāda. Ej, tīrs. Man, man liekas, jāimas viss izslēgts ārā, tāpēc es nevaru tik iedzu prāpi. Tu būs. Nāču. Kas tu tā nedarbojās? Ā, iedarbojās. Oh, fuck. Iedarbojās. Jo. Ej, dīvs. Pakal tu tu. Bro, es nesaprotu bieži. Vispār mēs. Mēs te pat ut. Vajadzu un un. Ut. Opē. Ej, dirbs mašīnās nedrīkst. Bļē, es vēl tieši uz muti izlikt. Idejā. Suka, tas bija tik tev. Nu, nevar būt. Nē, ko es daru? Es kaut kā māku tieši netrāpīt tev. Bļē, tieši pirms. Nu, es sūdu. Tā kā celies augšu. Bļē, vien lūdzu. Sēdi, vecam. Nu, nu, kur tu esi, bļe? Akal huja. Huja arī mašīna. Kā tur jau tu nonāc? Tu kaut bija augšā? Es esmu mani skrīt. Jo, bļe, bugāt. Man jāliet gulēt, man atkarās daru, bro. Dai! Sāk. Tu man bišķi padaudz sāk, tu man bišķi padaudz, ja sāk vākt nost. Jā, man apietīgs, manā garā. So, davai, tu teici. Tad kaut kad, pastāvēt citreiz kaut kā. Es tev hoģi ir nākšanā nopirkt. Nu, davai, davai. Kā tu pirksi? Davai, davai.